Precīzi pirms 2 mēnešiem tieši šajā vietā mēs filmējām pirmo video, kurā es centīgi stāstīju, ka mani sauc Cēlita, ka es esmu biznesa trenere un ticu, ka valsti var vadīt profesionāli. Šis laiks, šie 2 mēneši, pagāja nemanot. Dienas sajuka ar naktīm, saule ar mākoņiem un debesis apmeta kūleni ap zemi. Un tieši tāpēc ar šo es vēlos pateikt milzīgu paldies tiem, kas šos 2 mēnešus bija ar mani kopā, kas piedalījās vēlēšanās un paldies tiem, kuriem nav vienalga, kas notiek ar mūsu valsti. Es iemācījos ļoti daudz. Es iemācījos runāt konkrēti, strukturēti. Jā, es iemācījos smaidīt cilvēkam aiz kameras. Jā, es iemācījos pieņemt, ka man nevis ir pieņemams. Un es iemācījos ticēt, jo citādi jau nevar. Un kamēr vien tavas acis vēl meklēs to, kas ir tur aiz horizonta, tu esi dzīvs. Tu esi dzīvs savai ģimenei, saviem cilvēkiem, savai ticībai un savai tēvzemei.